Un nekādā gadījumā šitā nevar sēdēt ilgi un saukt. Un vispār šitas ir pilnīgi nepieņemami, ka mēs šitā, šitādos apstākļos pulcējamies. Mums vajadzēs dabūt labas telpas, jo tās ir mūsu aborigēnu tiesības. Lai kam tai telpas iedot? Jo mūsu zinči šeit ir visu šo cēluši. Ja? Mēs... Un šitā privatizācija visu ir par ķērus no mums, un mēs šito vairs nevaram. Un mēs tagad tiešām mums izdosies, mēs sapulcēsimies un savienosimies un izveidosim to skaitu klaudē. Tātad līdz zupai ir palikusi apmēram pusstunda. Varbūt mēs varam mēģināt atlikušās iniciatīvas šīs pusstundas laikā izskriet tādā salīdzinoši ātrā tempā, gari plaši nefilozofiski. Jā, un atbildot vienkārši uz tiem svarīgākiem jautājumiem. Būtiski ir divi, trīs jautājumi no auditorijas. Un, atbildot uz tiem jautājumiem, kas mēs esam, ar ko mēs nodarbojamies, un kādi ir mūsu mērķi, un varbūt kaut kādas grūtības vai teikt, kā vēl palīdzību mums vajadzētu. Un atbildot vienkārši uz šiem visiem jautājumiem, un principā tas arī būtu pietiekoši.